Otrā rinda Mārcis Kārkliņš, Armāns Ķēniņš un Jānis Linde. Trešā rinda Aits Gusevs un Arnis Sarkans. Aiziekās. Eģim Zimzam iepriekšējā braucienā negāja mašīna, tagad viņš ir brauciena līderis vismaz pagaidām. Džokerī sabrauc Armāns Ķēniņš, tas stīvi ielauzās Džokerī, Jānis Linde arī un Arnis Sarkans arī Eģim Zimzam vadībā. Valmieras Čalis krāsē pa priekšu. Aizmugurē tie brauc blokus. Aizmugurē tie ir Jānis Balodis, Kaulis Tēts, Mārcis Kārkliņš. Jānis Balodis mēģina piespiesties ārējā malā šobrīd Zimzam. Neizdodas manevrs, Balodis palacās uz Kauli Tēta mašīnas riteņa. Bet nekas viss turpina braucienu. Tīmā Mārcis Kārkliņš paņem visus apčakarē un izvirzās šobrīd otrajā vietā. Ļoti labs mājas sakļūdās, tur visi reizē nokļūdījās. Galos! Zimza pirmais, Kārkliņš otrais, Tēts trešais, Balodis ceturtais, Gusevs piektais, Linde sestais, Ķēniņš septītais, Sarkans astotais. Balodis un Gusevs dodas džokeraplī. Un Mārcis Kārkliņš turpina cīņu ar Ediju Zimzu, no jau par līderu. Un Kūleni apmet šobrīd, kurš par mums tas sanāk Arnis Sarkans, liekas, apgāžās uz sāniem. Tikmēr ārējā malā Mārcis Kārkliņš un iekšmalā Kaulis Tēts pa diviem mēģināja sacīnīt Zimzu. Tēts paceļās uz otro vietu, Kārkliņš atkrīt uz trešo. Jānis Linde ir ārmalā, mēģinās varbūt kaut ko sadarīt priekšā braucošiem, ne, bija drīzāk jānosadz. Un Jānis Balodis metās blakus Armandam Ķēniņam. Un tātad šobrīd arī Zimza joprojām vadībā. Kaulis Tēts ir otrais, Mārcis Kārkliņš trešais, Jānis Linde ceturtais, Armāns Ķēniņš piektais, sastajā vietā Aits Gusevs. Un Kaulis Tēts meklē iekšā Zimzu, neatrod. Arnis Sarkans ir ārā no trases, nebet no mašīnas, arī no trases tūlīt būs ārā. Un Zimza turpina turēt aiz sevis visu kolektīvu. Jānis Linde un Mārcis Kārkliņš šobrīd cīnās par 3.4. vietu. Tēts atkal mēģina atrast kādu pretindu pret Ediju Zimzu. Neizdodas pagaidām. Un manuprāt vēl nav, visi bija Džokerī. Un tieši tā Edija Zimza, Kaulis Tēts par Mārcis Kārkliņš. Visi trīs līderi šobrīd ir Džokera aplī un kurš? Pareizi, Latvijas čempions Jānis Linde šobrīd nonāk līderpozīcijā. Skatīsimies uz cik ilgu laiku. Tur pamatīga burzma. Atkal viss kopā sanes mašīna Aitam Gusevam. Napi viņš savalda. Agregātu Mārcis Kārkliņš atnesās viņam garām. Linde vadībā, Balodis otrais, Ķēniņš trešais, Zimza ceturtais, Kārkliņš pārējo malu mēģina tik garām pacelties uz 4. vietu, bet neizdodas. Kārkliņš tātad piektais. Un tas viss finišā. Jānis Linde, Jānis Balodis, Armāns Ķēniņš, Edija Zimza 4. Kārkliņš 5. Gusevs 6. Tēts 7.